guys. Būs Latvijas reperi gej, man po ko viņ tu tei. Es tikai novāc raž, noraž šis vartei. Problēmām video pirks, lai tikai stādi diks. Nav teikts, ka kādām ir seks, ja viņa gultā čieks. Lai dūmi kūr, lai nomierina nerviņus. Lai dūmi kūr, lai silda manas brovus. Ja smiegli nāk no nekā, tad iespējams, ka ganža tavā rociņā. Hei, broli, Latvijas reper ir ko, bet po ko viņ tur mūt? Man liekas, esmu snobs, no nāsim pušo doms. Pašam savs ozonas slānis, iegādātājs afgānis. Ja prasī, kāpēc nosar, jo esmu indiānis. Lai dūmi kūr, lai nomierina nerviņus. Lai dūmi kūr, lai sildamā.